Iedzīvotāju skaita ziņā Harkivu ar Daugavpili nesalīdzināt, un tomēr ir kāda būtiska līdzība. Liela daļa krievalodīgo cilvēku. Mums gan Harkivā jau cenšas runāt tikai ukraiņu valodā, ne tikai darbā, bet arī savā starpā. Vajag mīlēt savu dzīvi, nedzīvot paralēlajā realitātē, svešās ziņās, dzīvot savā valstī, savā pilsētā. Mums bērndārzos, skolās visur runā ukraiņu valodā. Mēs brīvi runājam. Daugavpilī mēs pastaigājāmies 2 stundas, nereizi nedzirdēju latviešu valodu. Iegāju veikalā, uzrunāju labdien, bet man atbildēja zdrasti. Tā ir problēma, kas jārisina, saka Tatjana. Ukrainā ar to cīnījās, piemēram, kafejnīcās, atstājot dāsnākas dzeramnaudas, ja viesmīlis atbildēja ukraiņu valodā. Abas ukrainietes tagad dzīvo Rīgā un priecājas dienā tur redzēt atbalsta simbolu, izkārtu Ukrainas karogu. Daugavpilī to ir maz. Šeit Daugavpilī parādīt ukraiņu karogu, tas ir tas pats, kas bullim sarkanu lupatu. Viņi klausās Krieviju, kur saka, kad Ukrainā mazus bērns vajag slīcināt un pieaugušos vajag šaut nost. Jūs saprotat, nu, ja viņi klausās šito despotu, šito slepkavu valsti, nu, tad viņi paši ir tādi paši, ja viņi tam piekrīt. Nu, te ir bezjēgā runāt. Pasākuma organizatori gan tic, ka dialogs ir iespējams. Bet kādā valodā? Es personīgi uzskatu, ka problēma nav valoda, bet propaganda. To ir tā ideologija, kura vēstīta no Krievijas pasaules. Ir arī sastupami latviešu cilvēki, kuri latviešu ir dzimta valoda, bet kuri tic Krievijas propagandai. Jāpiebilst, ka pasākumu atbalsta tostarp ASV vēstniecība. Tajā pulcējās pāris 10 daugavpilieši, daudz žurnālistu. Viņi stāsta, ka Daugavpilī ir daudz cilvēku, kas sociālajos tīklos nosoda vietējos, kuri palīdz ukraiņiem. Pasākuma otrajā daļā runāja nevairs tikai ukrainietis, bet arī aktīvākie daugavpilieši. Dinija Ļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.